Labdien, godājumie radio klausītāji! Šodien ēterā atkal raidījums politiku skatos un aizkulisēs, un šodien mūsu raidījuma viesis ir Valdis Kalnozols, politiķis, Saeimas deputāts, uzņēmējs, un es kā arī tagad redzu, tu pats esi šodien ir piedalījies jau personiski celtniecības darbos, tā kā cilvēks, kurš vienmēr ir bijis arī ģimenes cilvēks, lai arī kā viņam tur reizēm iet sarežģījumos dažos, bet tas nav tas būtiskākais vienmēr kā saka konsekventi savās izpausmēs un arī domās, tāpēc mēs tev šodien aicinājam, jo ar tavu Saeimas deputātu pieredzi, šobrīd bijušo jau, protams, mēs varam runāt droši gan par nodokļu politiku, gan par šās dienas lielo jautājumu, kad Eiropas Savienība ir apņēmusies celt minimālo algu pēc zināmiem kritērijām visā Eiropas Savienībā, ko no, es no savas puses atbalstu, jo tu esi bijis viens no tiem dedzīgākajiem idejas paudējiem, kad patiesībā jau nekas traģisks nenotikt, ja Latvija arī pacelt šeit radikāli minimālo algu. Un, protams, vēl viens jautājums ir par dzelzceļu, jo dzelzceļā nu, šajā gadā ir 1500 cilvēku paredzēts atlaist, tas ir nopietni, un par tām problēmām mēs kopā parunāsim. Un vēl zinu, pagājušā gada decembrī, nu, 250 vēl tika atbrīvot, un tā ir tāda nepatīkama lieta, tīpaši Latgalē, kur to darba vieta nav tik daudz, bet šīs bija labi apmaksātas darba vietas, kas ir svarīgi. Bet sāksim varbūt tiešām ar tiem nodokļiem un minimālo algu, jo tavs viedoklis vienmēr ir bijis stabils un precīzs, lūdzu. Labdien! Nu, es jau uzskatu, kad nevis nekas traks nebūs, bet būs. Tautsēmniecība sāks attīstīties, radīsies jaunas darbvietas, atcels to minimālo algu, celsies pirksēja cilvēku pirkspēja, jo uz doto brīdi mans uzskats, ka lielākā problēma, kāpēc mums tā tautsēmniecība bija tā purvā, ka tiem pirmais ir tie endie 100 000 aizbraukuši projām, otrkārt tas mūsu iedzīvotājs ir tik maz pirktspēju, ka viņš tur skaita pēdējo kapēciņu. Jā, ja viņam nebūtu pietiekami daudz naudas, tā tautsēmniecība attīstītās ir tīpaši mūsējā tautsēmniecība, vietējā tautsēmniecība, jo tam mūsu mazajām uzņēmējām būtu noiets viņu precēm, kāds viņus pirkt. Jā, mūs, tas mans uzskats, ne jau tāpēc tās kafejnīcas mūs bankrotē, ka mums ir kaut kādi nodokļi savādāk kā ārzemēs, viņi ir tādi paši kā ārzemēs, bet tāpēc, ka tiem cilvēkiem tās naudiņas ir tik maz, ka viņas tam kafejnīcām tik rēti ir, tāpēc tā situācija tāda ir. Jā, ja tu gribi dzīvot pie normālas, tā teikt, esošās vidējās algas, tev pagrūti tur aiziet, tīpaši, ja ir bērni, jā, un kādas rūpes vai kāda, teiksim, kredīti jānomaksā, tad es laiku ir jādomā un jāgrozās, un to mēs visi no savas puses zinām. Es radio klausītājiem gribu pateikt, ka mūsu radio ir arī, protams, Juris Lapinskis, kas mums patreiz nodrošina šo jauko tehnisko lietu, kas ir saistīts ar iespēju runāt. Viņš noteikti ir iesaistīsies kādā brīdī mūsu sarunā. Bet tomēr tas jautājums ir tāds, nu, es esmu teicis, kad jau vajadzēja šogad celt to minimālo algu un paskatāmies mums 430 bruto izteiksmē. Dzīves dārdzība mums ir krietni augstāka pa 8,1% pēc Eurostata datiem nekā Lietuvā. Lietuvā viņi ir 607 eiro. Nu, tā kā tā starp ir drusiņi pa daudz, un ja vēl paņem tos 8,1, tad mēs redzam, ka Lietuvā, nu, nodokļu sistēma diezgan līdzīga Latvijai šobrīd, kad ir izdarīts tās pārvērtības viņiem, ja ar to sociālo apdrošināšanas iemaksām. Tā kā varētu teikt, ka vairāk nekā 200 eiro bruto izteiksmē starpība. Kā tev liekas, vai tiešām mums arī vajadzētu iestāties Lietuvas kunikšaišu vadībā, vai tomēr nepieļausim maksimums uzvaru Latvijā? Jā, nu to, ko es esmu teicis, kad mums ir, nu, tā primārais ir tautsēmniecība, ja mēs gribam attīstīt, tai pirktspēja jāceļās, tā es ir absolūti muļķības, kad kaut kāda algas celšana var kaut ko samazināt, cilvēkam nav naudas, viņi neattīstās, un otrkārt, nu, Tas mūsu veikala cēns ir tāds pašas kā Londonā, Parīze, nu, viņi ir identiski. Tā ir faktiski ņirgāšanās pa mūsu tautu, un to dara tie cilvēki, kas pretojā šo minimālu algu un neapliekamā minimumu celšanai. Un principā arī, ja tā godīgi runā, mūsu uzņēmējs ir nolikts vienā jomā sliktākā stāvoklī, jo faktiski
Tāpatās, lai tu gribi labus cilvēkus saņemt darbā, tev kaut kādu 800 tūkstoši eiro viņam jāmaksā mēnesī, bet salīdzinot ar Anglu, kurš samaksā nodokļos kad 50 eiro vai 100 eiro no tā tūkstoša, ja? Tad Latvijas uzņēmējiem jāsamaksā, ja viņš grib samaksāt nu, to tūkstot, viņam tur jāmaksā pusotras tūkstotas kā minimums. Ja? Tas gan ir drausmīgi netaisnīgi un netaisnīgi arī tas, ka es devu priešlikumus kā Saeimas deputāts, lai mainītu šo sistēmu, lai nebūtu. Un netaisnīgi arī mūsu tā uzņēmē ir it kā tā nodokļa sistēma, viss ir ok, viss ir līdzvērtīgi tās nodokļas lokas, bet mūsu uzņēmējs vēl nav nopelnījis naudu, viņš maksā, viņš izraksta rēķinu, viņš vēl nav saņēmis naudu, bet viņam jau jāmaksā, ja? Nu, tas ir kaut kāds faktiski, nu, tas ir grabjošs razbojam, ja tā varētu teikt. Laupīšana ar, nu, kā tad ir? Vārdarbība. Vārdarbība, tas bija tās lielākie, krimināli, padomu laikā lielākie sodi bija par kriminālu noziegumu, kurš saucās grabjošs ar bojam, tur būt ar līdz nošaušanai. Nu jā, nu mums patreiz ir jau garantējuši arī elites pārstāvi sev tādu iespēju, ka nošaušana viņiem nedraud, jo nāves soda mums nav, jo tā kā viss ir kārtībā, viņi pa to nesatraucās. Un arī nav nekāda pamata domāt, ka viņus tagad kāds sodīs. Es no savas puses gribēju tev pajautāt, nu kā tu rēķini, ja piemēram te pašā Igaunijā, kur dzīves dārdzība gan ir dārgāka, ja, un arī, ja mēs paņemam pirtspēju, te iznāk, ka īstenībā Lietuva mums ir priekšā ar kādiem 535 eiro, un tur ir 506 eiro pēram Igaunijā uz rokas pa minimālu algu, kas jau tad jau ar mūsu 364, ja ir neapliekamais minimums, protams, ja izmantojams, ja ne, te paliek iepriekšējā summā, jo nepalielināja minimālo, te ir vēl viena lieta. Ja tev ir divi bērni, tad tu vispār netiec klāt arī tad pie tā atvieglojuma, jo tev atvieglojumi ir vairāk nekā, teiksim, iespējas viņus izmantot. Ja tad paliek vienīgi tā konverta alga, uz kur tu var dedzīgi skatīties un rosināt darba tevēju, vai tu negribi padalīties, nemaksājot nodokļus? Nu jā, faktiski jau darba devējs jau nu, grib būt izmaksāt to algu, bet ja viņam jāmaksā vairāk kā Vācijas uzņēmējiem un Anglijas uzņēmējiem, tas jau ir negodīgi faktiski. Jā, un tāpēc arī tad, un sodīt un tas, ko mēs jau te vairākas reizes ar viņiem esam runājuši, jā. Par to, ka faktiski mūsu Latvijas valsts budžeta nodrošina jau 4-6% uzņēmēji, no tie pārējie 90% uzņēmēji, nu taču viņš varēja turēt tādā, nu, ko siltumnīca režīmām nevis tur dzenāties viņiem pakaļ pa 100 eiro parādiem, pa 1000 eiro parādiem un tā tālāk. Jā, faktiski novienkāršo šo nodokļu atskaites sistēmu, nevis uzturēt lielu amatu, faktiski, nu, Nu, bet vienīgais, kas būtu tad jāsaka, ka tiem uzņēmumiem, kas šobrīd ir, piemēram, mikro uzņēmumā strādā un kuri realitātei varbūt ir nodarbojas ar to pašu, ko, teiksim, kaut kādi lielie uzņēmumi, tomēr vajadzētu nodrošināt vismaz ar saviem nodokļiem arī tiem darbiniekiem vismaz valsts apmērā noteiktos pensiju. Ja viņi vēl sam vēl nevar to nodrošināt un visiem pārējiem nodokļu maksātājiem ir jau jāpiemaksā no pašiem saviem uzkrājumiem, vēl tas te īsti arī nav pareizi, tāpēc es tev piekrītu to, kad neizbēgam vajadzētu būt diviem nodokļu maksāšanas tādiem pamatrežīmiem, jā, tomēr, nu, gan slimības gadījumā, gan kaut kādas, teiksim, traumas gadījumā, gan pensijas gadījumā vajadzētu tā, lai cilvēks varētu nu, tomēr izdzīvot, jā. Nu, tas būtu paši arī nopelnīt, līdz ar to tai summai jābūt lielākai, bet tam nodoklim mazākai. Nu, tas ir, tam es piekrītu, bet es arī par tām pensijām gribētu arī teikt, ka, nu, viņas no vienas puses arī tā, ka pēc tās statistikas, cik cilvēki ilgi dzīvo, tu daudz, faktiski, to, ko viņš it kā valstī atstāja savai pensijai, viņš tā arī nekad nerealizē, jā. Kaut tagad beidzot ir kaut kas pamainījies, ka kaut kāda tur entā līmeņa pensija tu var nomantot, bet līdz tam tu biji tu līdz 65 gadiem strādā un nomirs 65 gados un viss rokoties valstī atstājas savai pensijai, puh, nav. Ja. Nu, es arī godīgi teikšu, ka tos 6% vien nāksies novēlēt kundzei, jo viņai, protams, tas nodoklis, ko viņa nomaksāja mazāks nekā man,
Un tas ir tiešām jāizdara, jo tas ir arī normāli, jo tie, kuri, teiksim, reāli maksā šo nodokli, viņi grib arī redzēt kaut kādu jēgu, no tā tad arī saprast, par ko un kāpēc viņi maksā. Jo šobrīd jau mēs zinām, ka tāpat jau 4,75% aiziet, teiksim, pensiju tādai solidaritātei, un nav nekāda iebilduma pret to. Vienīgais, kas mani no savas puses, nu šajā gadā, citos gados ir bijis 5,25, tur katru gadu mainās, tas atiek aprēķināts pēc zināmas formulas. Jā, bet vienīgais, ko es gribētu, lai arī tās nākamās paudzes kaut kādā mērā to pašu veiktu, bet sociālās apdrošināšanas sistēma pret mani un tevi to neparēc, ja? Paredz solidaritāti tev un man pret to, kas ir bijis iepriekš un kas ir pareizi, bet pret mums ir pateikt skaidru gaišu, nekāda solidaritāte nebūs. Kā tu izjūti šo, nu teiksim, labklājības ministrijas taisnīgo attieksmi pret pašreiz pelnošo sabiedrības daļu, kura cenšas kārtot saistības gan pret iepriekšējiem pensionāriem, bet nesaņem pretī to pakalpojumu, ko viņi paši sniedz saviem vecākajiem kolēģiem. Nu, es to visu skatos drusku no tāda savādāka rakursa, no tāda uzņēmēja rakursa, un faktiski es tāds, nu, gribētos runāt tādā kārtīgā celtnieku valodā, ja celtnieks neprot pietiekam daudz krievu vārdus, viņš nav īsti celtnieks. Man gribētu tos vārdus tagad arī izteikt. Ja? Jo faktiski, nu, valstī arī būtu jādara kaut kas, lai ne tikai no nodokļiem tā nauda nāktu, bet arī nāktu attīstītos tautsaimniecību, nāktu bagātāk tā tauta, valsts palika. Uz dotam rīgu mēs cilvēku sarūk, katru gadu sarūk pa 20 tūkstošiem, Es tā valsts izmirst, tavs jāniecības sarūk. Tas būs viens krievu vārds. Ja, nu, ja ne nākam, kad neaizgākam, tad 10-20 gadiem, nu, stabili būs tas vārds, kas sākās ar pī, ja. Beigas. Jā. Totāls beigas. Jā, un faktiski, nu, uz doto brīdi neviens neko nedara, neviens nav neko motivēts. Mēs esam tādi kā pakalpiņi kaut kādām citu valstu interesēm. Jā, un pie tām, nu, es saprotu, ka vajag kādreiz tur, nu, būt tā kā ebrejam, tur vienoties, kaut kur piekāpties, atrast kaut kādu kompromisu un kaut ko darīt. Bet arī jāpastāv pa savām interesēm, nevis tur, zinu, pirmām kārtām visi pārējie, kas kaut kā tapēdīsim mūsu latviešu maizīti un pēc tam katrs savu, jā, uz to brīdi tā, kas ir. Ja tu vēl pats esi apēdis, tu vēl var saprast to, un jau draugiem dalījies, bet ja tu citiem izdalā un pēc tam tev saka, ej to, ko jau tu izdalīji, nu jā, tev taisnība. Mēs personi gribētu, nu, manuprāt, tautē jāpamostās, bet mūs tā pamošanās tāda. Nu, nīgri, mēs tos politiķus vainojam, mēs tā saimas deputātus vainojam, mēs dažreiz tā salīdzinājām, un nesen ienāca prātā tās salīdzinājumas un saimas deputātus. Pats, kas tu paņem darbā krāsotāju, viņam jānokrāsoja kaut kādu 10 000 kvadrātmetru sienu, un tad tam krāsotājiem vienīgais, ko tu iedod gleznotāju otiņu mazo. Un tagad tur viņu lamā, kāds viņš ir neliets, viņš nav nokrāsojis neko. Darba ražīgums. Jā, viss neko neliets. Attieksim sūdīgi. Jā, attieksim sūdīgi un tā tālāk. Un tas pats arī, tā sistēma ir uztaisīta tā, ka faktiski tas saimas deputāts ir melns un maziņš, viņam ir tāda maza otiņa rotā, un viņš neko nevar izdarīt, bet visi viņu lamā, viņš neko nav izdarījis. Jā. Es parasti tā, ka izjūtu to sekojos, ka tev mēģina ielikt tādā vāveres ritenī, nokraut ar darbiem. Plus, protams, normāli, kad tu tiecies regulāri ar cilvēkiem, cilvēkā kaliedod kaut kādas reālas problēmas, kas jārisina beigās, ļoti grūti nu, dot to rezultātu tikai atsevišķās jomās to varam, jo saimas deputātam tā galvenā problēma ir tāda, lai viņš nezaudē to saikni ar tām problēmām, kas ir jārisina, un lai viņš būtu kompetents. Nu, es paņemšu pavisam vienkārši piemēru. Es paskatījos, par cik tātad šajā gada budžets, no tagad viņš ir pieņemts un strādā, ja, ir lielāks par iepriekšējā gada budžeti. Ja paņem vēl arī to, ko koalīcija tur saskaitīja kopā un atrada ministrijās kā liekos izdevums, un ties no tiem mazliet vairāk par 40 reiz izdalīja kaut kādām jau to esošām ministriju prioritātiem, kas arī īstenībā bija vajadzīgs. Ja. Bet nu, tātad summa bija, ko viņi ietaupīja,
92,4 miljonus. Tālāk pārējais, kas vēl klāt nāca, ienējumu daļa pieaugums. Kopā 824 miljoni. Un nevarēju algas pacelt? Nu, es paneikšu bļeģi. Atvainojos. Nu jā, no bļodiņa, jā, kaut kāda riktīga bļodiņa augusi, varētu teikt. Jā. Nu, redz, bet iedomājies, 824 miljoni vairāk realitātē. Nu, un tad, piemēram, ar lielu cīņu no mediķiem mēs no 42, ko viņi bija atvēlējuši, ka 42 griesti un vairāk nevar nekā peiku, no šiem 824 miljoniem 42. Nu, tad, ka mēs esam milzīgu cīņu un protestu un draudot ar Saeimas atlaišanu, sākām tur ņemties un tā tālāk, jau sāk gatavot visu dokumentus iesniegt, un vēl valsts prezidents aprāja, ka jānāk pretī ir mediķiem. Valdies viņam par to, lai arī varēja būt koncekta, uzcelīt 60. Bet tagad iedomājies, 60 miljoni. Nu, cik tad tas ir no 824? Mums varētu iedomāties, tā ir pateikšu tā. Speciāli paskatījos, cik tad mēs atdevām aizsardzībai vairāk? Nu, citurāk saka, nu, mums visu laiku jānotur 2%. Es paskatījos, cik tad ir aizsardzības ministrija vairāk, lai tad 2% būtu tikai 34 miljoni. 24 miljoni tur aizgāja algām ļoti labi. Nekādie. Un tad vēl 10 kaut kādām citām vai 34, nu atņem no tā 824, tos 34 paņems, paliek 790. Nu, tak nevar iedot no tā to, kas vajadzīgs. Un kāpēc? Tāpēc, kad es, tu un visi Latvijā vidē maksā divreiz vairāk, pacienti iemaksās nekā vidē Eiropas Savienība. Es nerunāju pa Vāciju vai Lielbritāniju vai Zviedriju. Es runāju vidēji Eiropas Savienijā. Divreiz vairāk, tas ir 46,7%. Tāpēc 81 cilvēks saka, ka mūsu galvenā problēma ir garās rindas un medicīnas pakalpojumi pieejami. Plus, nu, protams, algas nozīmē, ka mediķi brauc citur stādā. Es tikai tev paņemu. Tagad es gribu tev pajautāt. Tu kā saprotiet, piemēram, ja cilvēkam algi ir, ja neapliekamo minimumu viņš jau izmanto, atvieglojumu jau viņš izmanto. Ja, nu, teiksim, par apgādību esošu personu. Tagad, ja viņam piedotu tos 60 miljonus klāt, cik valstī jau pat tiešo, bez akcijas, bez PVN, bez nekustāmā īpašuma nodokļu un visi sādiem citiem, tur mazajiem nodokļiem, ja, atnākt atpakaļ no tiem 60 miljonus. Ko ir tas savu darba spēku nodokļu? Nu, pasaka, tu esi uzņēmējis. Nu, 60 miljonu iedod, cik atnāk atpakaļ? Nu, 60 miljonu tu iedod. Tu sociālās jau apdrošināšanas, iedzīvotāji ienākums pašvaldībai valstī. Tu jau automātiski tie ir, nu, es domāju, no 60 miljoniem 60 miljoniem 75, 50%, 50 miljonus stabili cilvēki aizies uz veikalu un nopirks. Darba spēka. Un tas nozīmē jau 20% no 50 miljoniem, 10 miljoni jau tinkš aizies atpakaļ. Tas ir PVN akcijas, ja? Tas ir PVN, jā, un akcijas. Un alkohols, šņabīts, benzīns un dīzels un vēl kaut kas tāds, ja? Kas un tālāk vēl visi tie nodokļi. Nu vēl, un, bet nu tad sociālais un iedzīvotāji, nu tas taču arī milzīgs. Un jo jāmaksā, jārēķina ne tikai tas, ko darbinieks nomaksā no savas tās brutālgas, bet arī darba devēja daļa. Jā, nu tad padomā, kas, ko tas nozīmē. Es principā tā gudīgi runā nesaprotu, kur to, kas notiek mūsu valstī. Un ja jā, to ja tu sāka 800 miljoni, ir lielāka 824. Nav, tu nevarēji atrast ne skolotājiem, ne policijas. Nu, bet vai skolotājiem vispār ir vāks, iedomājies, viņiem pietrūka, lai izpildītu viņu solīto 9,2 miljoni. Tas un to varēs izlemt tikai martā. Nu, es tad no 824, ko sākumā dabūja, tad tur pāri par 717 tie, kas ir budžetā vairāk, plus tie, kas ir ietaupīti, ja, nevarēja 9,2 izdalīt. Nu, tas, nu, tas ir no bērndās līdz augstskolā ieskaitot. Nu, tas mans uzskats, cik man teica finanšu ministrija, kad 30% no valsts budžeta aiziet algās, tas ir 3 miljārdi, ja? Bet kur aiziet šie 7 miljārdi, piedodiet, var kāds tā cilvēciski pastāstīt, kur tā nav 7 miljārdi, kas paliek pār no ierēģi nomaksāšanas, ja? Kur viņi ir, kur viņi paliek, nu arī gribas kaut kādu krievu vārdu pateikt, nu kas tā pa, nu nesaimnieciskumu, ja?
Man visvairāk sāpa mūsu tauta, ja, kas ir iedzīta tādā apātijā, kur var mīdīt kājām, spārdīt kājām, ņirgāties, viņš sēž apātiski un, oj, visi labi, visi kārtībā. Un tāpēc, nu, man žēl vienkārši, gribās iet kauties un uplamāties. Nu, es domāju, ka tu jau savām runām un vērtējumiem zināmā mērā parāda to ceļo. Tieši tāpēc arī mēs esam teikuši, un šodien arī žurnālisti zvanīja, nu, Baldēna kungs, kā jūs tur atzīstat to, ka tiešām Eiropas Savienībā vajadzētu noteikt kaut kādu minimālo. Es saku, protams, nu, pasties Lietuvā, viņi kopā darba devējā ar arotbiedrībām nolēma, nu, kad idējai algai pret minimālo, nu, tai jābūt vidai minimālai algai 47,5%. Tas iznāca šie 607 eiro bruto izteiksmē. Tagad es redzu, ka Jūris grib iejaukties. Egīla, es gribu teikt, ka pirms mēs stājāmies Eiropas Savienībā, mums vajadzēja skaidru un gaišu pateikt, ja lauksaimniekiem nebūs mums divreiz vairākas tās piemaksas, jo mums apstākļi grūti. Atceries Padomju Savienībā. Algas bija gan pie Vladivostokā, gan Rīgā, gan tur, nu, Gruzijā varbūt tur bija savs rēķins, to neskaitīsim tie dzīvojais kalniem, vai ne, tiem vieglāk, bet, nu, pa visu pāri jau plašo Padomju Zemi. Atceries, algas bija pilnīgi vienādas, gan skolotēm, gan mediķiem, gan visiem pāriem. To es arī gribēju teikt. Tiem, kas bija turais polārā loka, tiem bija krietni bargāki dabas apstākļi, grūtāka, dārgāka. Dzīve lielāks izmaksas, tur tā pa asfaltēt ceļa mašīnu neizbrauks, tur vajag speclīdzekļus, un lai to temperatūru izturētu, tur vajadzīgi pavisam apkurei vismaz 3, ja ne 5 reizes vairāk līdzekļu un vairāk malkas un degvielas un tā tālāk, vai ne? Un transports, lai atgādātu viņiem ēdamo, jo tur tajā mūžīgajā sasiluma zonā neaug ne tomāti, ne gurķienu. Vienīgi kādā siltumnīcā tur kaut ko var mēģināt, bet arī to, lai apkurinātu, tas neatmaksājas, lētāk ir atvest, vai ne? Tātad, tad, kad mēs stājāmies Eiropas Savienībā, tā kā mēs esam tik bēdīgā stāvoklī, jau sākumu nosacīt, mums vajadzēja handikapu. Tu zini, kā sportai handikaps. Viss ir skries, teiksim, vienu kilometru, bet tiem iesācējiem, tiem švakākiem, lai tā sacensība būtu interesanta, lai nebūtu, ka viens smagā svara boksers, tāds 200 kilogramīgs ar sitiena spēku, tur kādu 300 kilogramu, ja, kaujās ar kaut kādu 7-gadīgu puišalīti. Nu, tam 7-gadīgam puišalītim pirmās klases skolnieciņam jādod ir handikaps, tātad skrienot to kilometru, viņam jāskrien tikai ir 200 metri tur no tā gala. Un tad tie skries visu kilometru, tie lielie. Tad puikiņš skries tikai 200 pēdējos metrus. Un tad kurš pirmais pienāks pie tā finiša. Tieši tādas noteikumas vajadzēja Eiropas Savienībai stādīt, bet mūsu ieņergas, tie, kas tā vēlējās tie Eiropas Savienībā iekārtoties tie siltos krēslos, redz, Dambrovskim 23,5 tūkstoši alga mēnesī bez piemaksām, ar piemaksām droši vien vis 25-30 tūkstoši un tā tālāk, un vēl visādi prēmijas un visādi tur prieki un kas vēl tikai nenāk, vai ne? Tātad, tā rāvamies uz to Eiropu. Nu, un ko tad tu gribi tagad? Mēs esam tik atpalikuši. Mums nevis te Rail Baltic dzelzceļu kaut kādu taisīt, pa kuru neviens praktiski nebrauks, jo mēs nespējam noslogot pat esošo dzelzceļu, kā tu redzi, ka jāatlaiž ir 250 cilvēku, vai ne? Īstenībā, gadījumā mēs varētu tikai tagad to arī mēģina apcept, to elektrifikāciju, piemēram, uz Daugavpila Rēzekenu un uz Liepāju, kas būtu vajadzīgs, jā, patiesībā, lai cilvēks bez kaut kādām automašīnām varētu iekāpt un atbraukt uz Rīgu vai Rīgas tūmu aglomerāciju un pastrādāt. Jā, un lētāk. Redz, tāpēc mums bija jaustais vēl šīs trīs elektrostacijas kaut, redzi, trīs mums ir Ķeguma, tur tā Pļaviņu un Rīgas pie Doles, vai ne, Ulmans gribēja septiņas, nu tad mums vajadzēja Daugavpils hidroelektrostaciju un Krustpils un Jēkabpils, vēl divas, tātad sešas, tad mums pietikt elektrība nebūtu jāiepērk, jo Ķeguma elektrības pašizmaksa bija 0,8 santīmi, tas ir 1,2 centi pa kilovatu stundu, tad mēs varētu dzīt šo elektrovilcienu lādēt elektroautombīļus, lādēt šos skreiriteņus elektriskos un tā tālāk. Bet tad, kad elektrība pacelt ar visu OIK un tādos augstumos cenas un
daži bebri savās kabatās čabāzuši pa zaļo enerģiju dubulta to trīskāršu, četrkāršu cenu, vai ne? Tad nekas nesanāks. Ir mums daži līdzīgāki pa vienlīdzīgiem, kā tu zini, vai ne? Un tātad, ja, var sakot, ja nebūs šādi noteikumi, ja mums ar 1. Jūniju, jeb jūliju nebūs pilnīgi vienādi, jeb pat vēl pusotru, jeb divreiz augstāk šie līdzmaksājumi lauksemniecībā. Mēs stājamies no Eiropas Savienības ārā. Mums nevajag tāda Eiropas Savienība. Tā mums ir kā smags sloks. Viņi ņirgājās pa mums. Mēs esam viņiem noieta tirgus, lupat laši. Mums vajag vecu ķenku tādiem pus izļodītiem ratiem priekšā. Tas ir viss transporta līdzeklis, bet mēs gribam braukt ar Mercedesiem. Var jau braukt ar Mercedesiem. Tagad pa mājām, kā tu redzi, kā ir mājas tagad. Izrādās, ka mājas esot jāremontē un jāuztur. Viens pensionārs, kaut vai pa 200, pa 300 eiro mēnesī pensiju, spējīgs savu māju uzturēt, atvaino, kā līdz saulei. Mājas izmaksas, celtniecības materiāli, visi darbi, visi izmaksā pavisam citādā. Tur vismaz 1000 vajag mēnesī, lai to māju uzturētu kārtībā, tādā, kādā mēs gribam. Mums liek sodus virsū, ka fasāde, redziet, jums neatbilst, žoks jums neatbilst, izskats nav tāds uz priekšu. Tas ir tikai katastrofas ešafota virzienā visa tā lieta no, mēs iet. Izmēģinās. Drīz beigsies. Man tas vienīgi priecē, ka drīz beigsies šis bardaks. Jā, es tev kā celtniekam un būvniekam varu pajautāt, nu kā tu skaties? Es domāju, ka valsts kontrole vismaz par tām Čerjomuška tipa mājām ir diezgan precīzi pateikusi to situāciju, kāda reāli ir. Var viņu patikt, var nepatikt, bet tiešām šis dzīvojamais fonds, pat ieguldot zināmas līdzekļas, bet nepietiekami ir... Egil, garantija 30 gadi bija visām šīm lielām 9 stāv mājām, ja? 30 gadi garantija. Nu labi, pieņemsim kaut vai dubulti, 60, kaut vai dosim. Tātad, ja viņi 70. 80. Gada uztaisīs, nozīmē līdz 2030. Gadam, un viņas ir jāārt nost. Maskavā pat paskaties, visas Hruščova laika mājas, visas praktiski jau slost un taisa jauns. Juri, faktiski padomu laikā tas jau būtu krimināla atbildība, jā, ja tu eksploatē ēku, kurai ir beigusies garantijas laiks, ka viņai jāsabrūk. Jā, nu tad tu cilvēki iekšā nedrīkst iet. Tad ne, tu faktiski tu nodarbojies, ko tagad, es nezinu, kaut kāda bija kaut kāda nesen tiesvedība par to, ka tur cilvēki gājuši bojā, tur kaut kādos tur... Mājas sabrukšanas gadījumos. Nu, tas ir tas pats, jā, to faktiski gan arī pusi, 50 gadi bija tas garantijas laiks. Faktiski Nē, 30 bija šitām te no dzeltbetona plāksnēm, kas metinātas, jo tas metinājums izrūsē un viss tas 30. Nu labi, var pacelt uz 50, reiz labi saglabājuši, nav bijuši tik nelabdabīgi apstākļi. Pusi Rīgi jājauc nost. Jā, pusi Rīgi jājauc nost un jauc ceļ jauna. Nu, par ko mēs runājam vispārīgi, mēs esam, es tev saku, mēs esam atpalikuši pa 2 gadsimtiem. Nē, nu tas jau, tas tu man tu vienmēr kritizē, bet tas ir pirmkārt... Es nekritizēju, es norādu uz lietas būtību. Tas ir nelaime tas, ka mēs visu to pieņemam, mēs visu to uztveram. Reci, es nepieņem. Es kaut kur savā... Jā, viņam arī steikts. Jā, es kaut kur arī, nu, cilvēkiem nepatīks, kas to teiks. Mans uzskats, ka kaut kas nāk no seniem laikiem, tas iekšā mūsu latviešu dvēselē. Tas nāk arī no kristietības, kur kristietībā saka tev, sit pa vienu vaigu, pagriezi otru vaigu, jā. Nedari, viss ir Dieva rokās, viss ir Dieva liktenī. Neatriebies. Tam ļaunam cilvēkam, kas tev nodara pāri, viņš pats īsti nezin, ko viņš dara. Faktiski mums ir potēta gadsimtiem apātī. Faktiski nākamos, no 45. Gada līdz 90. Gadam, mums ir strādājis VDK, kas to paši turpinājuši šo apātī tautā, nu neko nedarat, neko nebūs jēgas darīt, nekādas izmaiņas nebūs, viss savi tā patās labi, un mēs dzīvojam tā, un faktiski, nu, Nu, ja mēs nepamodīsimies, nu, tad nu, tas pīja būs, nu, pēc 20 gadiem, un tas ir tas bēdīgākais. Mēs esam tūkstošiem gadiem latviešu tauta izdzīvojusi, vieno vecākām tautām pasaulē, ja, un paies jau 20 gadu, un nebūs, ja, un lai ko tur saka, pa to iestāšanos Eiropas Savienībā, jā, kaut kas ir labāks mums, un tā tālāk, bet, Latvija kopš brīža ir zaudējuši vismaz 500 tūkstoši iedzīvotājus, un tas ir, Faktiski nav jautājums par ne tikai par valsts iztikšanu, bet tie 500 tūkstoši, kas
ir klieņi, kas var attīstīt mūsu tautsaimniecību. Tas faktiski ir noziegums, kur neviens uz doto brīdi neatbild. Mēs lamājam Staļinu, kurš tur izveda kaut kāds 25-50 tūkstoši Latvijas iedzīvotājs. Ja? Bet neviens netiek sodīts par to, ka 500 tūkstoši ir pazuduši no Latvijas. Kaut es vairāk paši aizbraukas, bet nebija jāurni. Es vairāk pa pusi atbraucu atpakaļ, ja tu gribi zināt, uztrenējušies un... Kur viņi atbraukuši, kāds Atpakaļ uz Latviju pusi atgriezās vismaz no izsūtītiem. Ā, no tiem jā, bet es runāju par tagadējiem. Tagad tie bija aizbraukuši un do you speak English vai espanjola? Jā, un nevarot braukt apakaļ tā latvietīte. Tu zini, kāpēc? Viņai bērniņš esot vizuāli atšķirīgs. Arvien nēģeri ielikusies gultā, dabūjus melnu bērniņu. Viņa domā, kā viņa brauks rādīs mammai šeit un kaimiņiem savu melno bērniņu, tu zini. To nodauzīs ar akmiņiem droši vien Latvijā. Nē, viņa apakaļ uz Latviju nebrauks. Tātad viņa ar visu ir zudusi. Un tā lielākā daļa, 10% pat neatbrauks apakaļ. Grūti atbraukt atpakaļ. 3-5%. Faktiski jau ir, tas ir jādara varoņdarbs, jārada vismaz 250 tūkstoši jaunas darbvietas. Ja? Nu, un uztaisot kuģojumo arī... Daugavu būtu vismaz sākumā vismaz 5 miljonus. Bet neviens pat ir prātā nenāk radīt jaunas darbvietas. Nu, vismaz viena elektrostacija uzcelt. Jā. Tas jau būtu labāk. Es nerunāju pat atomu elektrostaciju, kas arī īstenībā ir labāk, protams. Jā. Bet nu sāksim ar elektrostaciju, lai nebūtu strīdi lieki. Mēs pat biedrību esam nodibinājuši. Egils Rutkovskis, es, šitas te Valērijs no Zīdes ceļa un visi mēs esam tanī biedrībā. Tā jau kā 20 gadu tā biedrība. Jā, ka Rīgai, tas ir, ka Latvijā jauceļ šīs trīs elektrostacijas, lai pasiem būtu sava elektrība. Viss, nu tu līdz pēc atomelektrostacijas otra ekoloģiskākā ir hidroelektrostacija un mazāk bīstamā. Atomelektrostacijās uz cik tur 100 miljonu kilovatstundām saražotām divi cilvēki tikai gājuši bojā, ieskaitot Černobīlu un tā tālāk, vai ne? Bet ogļu stacijās 32 cilvēku šo pašu elektrības daudzumu saražoto iet bojā. Tātad vismaz 16 reizes vairāk bīstamāks ir ogļu elektrostacijas. Pie tam, ko viņi piesārģo visu dabar šiem tie ogļu putekļiem un visu pārjo. Tālāk vairs nav kur. Bet nu, bailes no atoma. Bailes, ka tik neuzsprākst. Kaut gan Černobīle nebija pat atoma katastrofa. Tvaika katls tika uzspridzināts, pārvārīts. Tā kā mājās tas ātri vāramais katliņš, zini, tāds, kur uzliek. Ja tu uzliec uz to ventilu ķieģelu virsu, nu, gan jau uzsprāks ir labi kurinās. Jo tas spiediens tur varētu pat 1000 atmosfēru sasniegt. Un neizturēs neviens katliņš. Tāpat uzsprāk arī šis. Un pēc tam, kad arī muļķība no blakus mājumtiem gāze ugunsdzēsēji ar tiem brandspoitiem iekšā augstu ūdeni 500 grādu sakarsēt ar reaktorā tvaika cēlās gaisā un aizskrēja līdz Zviedrijai, kur nokonstatēja, ka radiācija pieaugusi, nu baigā nelaime, vai ne? Un pēc tam tie sūdi, protams, bija lielāki, ka cilvēki nezinu, ko dar, vai ne? Bet nu, tā nu ir. Ka smadzenes nav cilvēkiem. Nu, tas jau bija pirmo reizi kaut kas tāds notika pasaulē. Nu, tur jau faktiski jau... Skola maksā naudu. Var teikt, to ir varoņdarbu, ko tie cilvēki tur toreiz darīja. Ja, faktiski dzēšot ugunsgrāku. Tas ir, nu, tas pats, kas kara laikā, būt blindāši krist virsū. Taisnība tev, jā. Nu, varbūt parunāsim arī par to situāciju, kas ir, ko jau Juris mazliet arī iesāk. No, mēs pieminējām, kad... Latvijas dzelzceļā pusotra tūkstoša aiziet, pagājušā gada decembrī vēl 250. Patiesībā tas mērogs ir tāds, kas ir lielāks nekā bija Liepājas metalurgā. Vienīgais, kas jāsaka, protams, Liepājai, tas bija šaurākā vietā, liela pilsēta, bet viena alga, daudz cilvēku nodarbināti, daudz ģimenes tiks kārts. Šeit, nu, dzelzceļš ir pa visu Latviju gandrīz, jā, nu, tas tomēr arī milzīgs zaudējums, īpaši Latgalē, kur tās algas bija lielākas. Nu, es varu no savas pateja puses pateikt, ka jautājums, protams, ir saistīts ar Krievijas jaunajām ostām, jā, tas ir viens, ar embargo un sankcijām, bet arī ar tādām lietām, kā, piemēram, kā izēd no Rīgas savu laiku, mēģinājums kazahiem te dabūt savu termināli, kur viņi varētu regulāri vest. Līdzīgas situācijas ir bijušas ar uzbekiem. Jautājums ir, kāpēc, piemēram, Klaipēda uzceļ Kālī Sālim Baltkrieviem pat savu termināli un saka, lūdzu, nāciet, brauciet un vediet, un reku jums uzņēmums tad arī pārvaldiet, vai jūs to protiet un tam līdzīgi. Un tad vienā brīdī latviešu letiņi paliek ap plika diben, bet ar lielām pretenzijām, ko viņi grib no šīs zemes iemantot. Es skatos, ka jūs grib kaut ko pievēl. Egil, redzi,
mēs būtu uztaisījuši šo kuģojuma daugumu vismaz no Baltkrievijas, no Vitebskas. Tas ir netaisot, nesavienojot Vitebsko ar Oršu. Tie ir 80 km, ko ir jāizroka Baltkrieviem. Nē, mums jārok Daugava. Mūs te rupi lamāja pa Daugavas racēji. Nekāda Daugava no jāroka. Dāžās vietās jāpat dziļina, jo tās lielājus ir 4 metri iegrimi. Tā tad, 6 metri būtu vajadzīgs, lai normāli kuģošai. Dažās vietās, kur tās krācis bija, tur mazlietiņ jāpat dziļina to koridoru, pa kur varētu tecēt. Un tad mēs vismaz 30 līdz 50 miljonu tonnu katru gadu šo kālijas sāli varējām vest uz Rīgas ostu vienos vārtos un smelt naudu un priecāties, sēdēt daugo malā kājas, mērcēt ūdenī un priecāties, kā šie baltie kuģīši ar ūdeņraža dzinējiem dzentās lielājus mazie buksierīši uz priekšu, uz apakaļ starp šiem hidroelektrostaciju dambiem. Un es saku apmēram 30 līdz 50 miljonu tonnu gadā kālijas sāli, ko Baltkrievi izroka tur Soļigorskā. Es biju tur aiz Minskas 125 km aizbraucu pēc lentām, es braucu padomu laikos. Es redzēju, kādu tur kalnu, ko viņi tur ir sarakuši. Ir viņiem tā sāls, viņam priecāties. Viņiem ir dabas bagātība, ko var pārdot. Nu redz, ja mums te tādi stulbeņi ir, lejuši mazliet veiklāk. Tāpēc arī šīs atšķirības, ko jūs raidījums sākumā runājāt par to, ka redz, kāpēc Lietuvā nu, tur ir 500 un cik tur tā minimāla algā mums 607. Kas? Viņiem ir 607 un 430, bruto, es teicu. Nu redz, tā ir tā starpība, ka cilvēki kaut ko grib darīt un dara. Nu, domā vēl. Kad tik kaut kas nenotiekas, a kas būs, ka pa Daugavu peldēs kuģīši? Vecos laikos, pa Daugavu, pa Gauju, pa Salacu, pa kur tikai laida baļķus zeme, o tie gan, teikšu, atklāti piedirsa pilnu to upi ar visām tām mizām, skaidām, zariem un visu pārjo, tad gan bija liels zieps pietaisīts. Bet tagad, es saku, ar ūdeņraža dzinējiem, ar elektrību, elektromotoru griežās, tos propellers tām kuģīšiem, kas tās lielājus vadā šurp tur, mēs varam to kālijas sāli vest 100 gadus, tu saproti? Eiropa prasa, vajag. Ja Baltkrievi izrakst vēl to ceļu no Vitebskas līdz Oršai 80 km, tas ir Dnieprā iekšā. A Dnieprī kuģojam 100 km virs Kijevas, tas tur ļoti maz gabaliņš viņiem arī, un viņi arī to uztaisīt vienos vārtos. Un uz priekšu, nē, mums nevajag. Nu, ko lai dar, ka cilvēki ir idioti pilnīgie, ar galvu nedraudzējās, es teikšu, smagi. Nu, es gribēju saprot, ja runā par to dzelzceļu, ka faktiski tas jau ir tāda, ka mēs neesam labi saimnieki savā zemē. Jo pirmais, ko manuprāt vajadzēja darīt, jā, mēs esam Eiropas Savienībā, mēs pievienojamies Eiropas Savienības visām šīm sankcijām tā tālāk, bet, dargie draugi, nu mēs Krievijas tirgas, mums ir viens no būtiskākais mūsu tautsaimniecība. Mēs pievienosimies tautsaimniecībai, mums tautsaimniecība sarūks, jā, un pats lielākais, ko es gribētu teikt, es ieeju veikalā, es mierīgi nopērku Krievijā ražotu preci. Tas ir kaut kāds vājprāts pie visām šīm sankcijām. Jā, tas tāda iebilda iekšā. Jā, jā un bet tālāk. Kāpēc mēs nepateicam? Ok, mēs pievienojamies, mums tautsaimniecības saruks. Kompensējiet mums to. Tas pats arī ar šo aizsardzības budžetu. Mēs atrodamies, kā Marķīs valsts uz robežu, uzņemsim pirmo uzbrukumu un tā tālāk, mēs nu, nesciešam no tā, ka te tanki braukā. Kāpēc mums obligāti jāatņem skolotājiem un mediķiem augstus un šos 2% jānodrošina, lai tur Eiropā cilvēki justos droši? Nu, bet es... Krievu valodā jārunā, johai, ir ārā. Nu, bet es tev... Ja mēs kā pakalpiņi, kalpotāji, tik noliecam galvus, labi. Un vēl... Pagaidu. Es pagaidu, pabeigšu, ja, kur man vēl ir sāpe. Es nesen biju kaut kādu mēnesi atpakaļ Somijā, ja. Faktiski, 1990. Gadā, Somija un Latvija bija uz vienu starta robežu. Aizbraucot uz Somiju, raudāri gribās, ja? Nu, salīdzinot tas, kas notiekās tur. Un Somi netaisa kaut kādus idiotisks ielaidnieks. Nezinu no kā, kāpēc, un neviens nevar īsti pasaidot. Pat karojuši ar Krieviem. Un pie tam malači, nokarojuši, kārtīgi manēkajiem sadevus pa pūrntiem Krieviem, ja? Bet tenī pašā laikā viņi netaisa kaut kādus idiotisms, ja? Viņi rūpējās par tautu, lai būtu labklājība. Ja, un faktiski tas ir noziegums, ka mēs bijām, un Somijas klimats ir daudzreiz sliktāks nekā mūsu Latvijas klimats. Ja, un kur mēs esam atpalikuši no Somijas? Kaut 19. Gadā mēs bijām uz vienas attīstības stāvokļa. Ja, vienas līnijas. Es jau tev pilnīgi piekrītu, ka Portugālē tie aizsardzības izdevumi mazāki nekā mums, ja, patiesībā.
jo no diez vai no Marekas kāds viņam tur uzbruks īpaši, ja, ja nu vienīgi kāds bēglis grib ielavīties iekšā. Bet mums Robešsards... es tev pārtraukšu, ja Portugolē negustamais tirgus dzīvo tāds, kāds viņš ir. Bet mums šo kara draudu dēļ ir apstājusies negustamais tirgus. Nu, taisnība. Es man gribas Egilu runāt tikai kā celtniekam krievu valodā pa visu to, kas te notiekās. Jā, haidirā. Nu, mēs to pieņemam, ai, viss ir labi, un dzīvojam tad apātijā. Ja? Tur, kur Franči iet uz ielā, mums tur pensija grib lielikt tāds, un tālāk degvielu tur kaut kā cīnās, darbojās, tur Latvijas sēž tā. A tādā, tev māti izvar, nu nevar būt, bet nu redz, kad izvar, nu tu neko nedarīsi, ka māti tev izvar, nu ko es uzdarīju? Nu, viņai ar savus prieciņš, bet, Valdi, vai tu zini, cik Somiem, tas ir atvaino frančiem pašlaik ir 62 gadi tas pensija iešanas vecums, viņi grib pacelt uz 64 gadiem, tu saprati, un dēļ to visa trobela un trokas. Mums pacēla uz 64 pusi, nu lēnām ik pa, tu saprati, nevajag tam sunim to asti cirstā uz reizi nost, tā pa centimetram. Nocertam, man neviens pat nepamanīs. Nu, mums ir pacelt pa 10 gadiem. Neviens neko neiepīkstēs. Jā. Jo tad, kad mēs uztaisījām referendumu pensijām, izrādās, ka Latvijas pensionēriem pensiju nevajag. Nu, ko es varu darīt? Nevajag. Mums ir iepotēts. Jā. Ko tu darīsi? Tāpēc tas nekas neizdosies. Viss ir dieva rokās. Čigāns ņem tavu govu un ved prom. Jo jā. Čigāns jau prasīt. Zemnieku, vai tev vajag tu govi? Nevajag, liec man mierai projām. Nu, čigāns paņem viņu govi, neprojām, kā tu zini. Nu, un mums tāpatās, jā, pensija ar visu pārjo. Nevajag. Tikai mīļā miera labad. Kautrīgi, tas ir mūsu labais tonis, audzināšana, tolerance, delikāta uzvedība. Tas man liekas, kaut kādu laiku speciāli. Es man gan liekas, ka tā ir līšana vienā vietā, tu saprot, bez ziepēm. Apzināti. Potēts. Viens ir tā lieta, ko es runāju par to kristietību. Nākamā ir lieta, kas ir jau padomu laikā potēta iekšā, lai tauta būtu apātiska. Padomu laikā nebija apātiska. Atvaino, es strādāju. Es strādāju tā, kā redz, kur strādāju. Un viss bija kārtībā. Mans draugs Ģirts veda no Gruzijas Neļķes uz Turkmenistānu, Uzbekistānu, prom braucot, veda šos kolhoznieku priekšsēdētāji nobrauktos džipus vai ne pārdeva, te bija uztaisīti smuki, viņam bija draugs tur armijas, kur remontē tos armijas gaz 69 vai ne, uztaisīja ģenerāļu variantu, iekšā silts ar mīkstiem krēsliem, zin, nu viss smuki tā kā un pārdeva pa 3 kāršu cenu, pa to naudu nopirka Gruzijā Neļcs un vesela lidmašīna atveda šeit atpakaļ. Protams, no kolhos dabūja atļauj, ka viņam ir 20 kvadrātmetri siltumnīciņu, viņš audzē tās neļķes, un viss, un šīs neļķes regulāri veda, un nesūdzējās. Tā varēja dzīvot tūkstoti dienā. Pa uzņēmēju darbības runāju. Tā ir uzņēmēju darbība. Un es neatceros nevienu apātisko valdi. Pie manis nāca tūkstošiem cilvēku pēc muzīkas. Es runāju par to darbu iestādu, ko darīja. Jo, kā Muciņš teica, jau tuvojoties atmodas laikam, ja vēdēja kā bija kaut kāda politiskā prāva, tad teica, ko jūs tur darat? Kāpēc jūs esat lietu aizlikuši? Jā, līdz turienē. Faktiski, tā ir savs aģenta tīkls, un tas manuprāt, ir nu, tāds uzpūsts, ka aģenta tīkls ir stukaču. Aģenta tīkls tas ir tas, kas nodarbojās ar tautas uzturēšanu apātijā. Nevis tur ziņojums, tas, viņš tur kaut ko nostukačoja, bet viņš uzturēja visu to tautu apātijā. Tos cilvēkus, kas kaut kā ziņā var ietekmēt to padomu varu, viņi novilka. Faktiski arī nesen runāja kaut kādu cilvēku, kā tas tā koncentrācijas nometnē. Simtiem tūkstoši koncentrācijas nometnē ieslodzītu apsargā kāds 100. Nu, tie 100 000 piecelsies un novāks. Kur ir sāls? Vai novākt tos 5%, tos dažus, tos 10, 20, 50 cilvēkus, kas ir aktīvi. Vai tos aktīvos cilvēkus vai novākt malā? Valdī. Un pārējie 100 000 dzīvos apātīgi. Valdī. Ja? Un šo metodu piekop gan padomu savienībā, gan visur kur. Un pietiekam, es domāju, Juri, tev pietiekam kontrolē, es dziļi pārliecināts esmu par to, ko tu darīji. Un jebkurā gadījumā viss bija pa čotku un labļu ģieņiem. Ja kādā brīdī aiziet un ne tā, kā vajag,
Tad arī tu būtu dabūjis pa galvu. Ja lai mani kontrolēt, saproti, es strādāju, darīju un visiem bija labi. Tas ir viens. Otrkārt, ko darīja koncentrācijas nometnēs? Koncentrācijas nometnē bija labāk nekā frontē katrā ziņā. Fronte tev katrā mīļa brīdi varēja nošaut, ja? Koncentrācijas nometnē praktiski tu strādāji, vai ne? Mums te stāstās pasaciņas pa Osvencims nometni un tā tālāk, pa Aušvic, ja? Ko tie žīdiņi darīja tie Osvencims nometnē, tu zini? Gaidīja izbraukšanu uz Izrēlu. Es visiem uzdodu jautājumu. Ko ģenerāls Rommels aizmirs Āfrikā? Ko viņš tur darīja? Kāpēc viņš tur bija? Viņam bija jāatbrīvo Palestīna, kas bija Angļu protektorāts, kur jau no 1897. Gada Bāzels rezolūcija cionistu bija paredzēts, ka būs tur žīdu zeme. Izrēla būs, ja? 17. Gadā Arturs Balfūrs Anglijā, viņu kongresā parlamentā dabūja cauri deklarāciju par Izraels dibināšanu. Tikai redzi, kaut kā viņi neatbrīvoja šo Palestīnu, lai žīdiņi varētu tur savu valstu taisīt. Ja? Un tikai 48. Gadā, kā tu redzi. Un Hitleram maksāja Rotšildi un visi pārie, lai savāc visu to žīdiņus, normāls cilvēks. Tos lika pie darba, protams, karš bija, vai ne? Lai pastrādā valsts labā, jo karš gāja tomēr, vai ne? Tie tur precējās, taisīja bērnus un gaidīja izbraukšanu uz Izrēlu, kad atbrīvos. Tikai redzi, neizdevās, jo pie Staļingradas tie zaudējumi bija tik lieli, neizdevās, un ģenerāls Rommels iestīga tur tajos, nu, līdz Nīlai tika, bet līdz Izrēlai netika. Un tāpēc viens es saprotu, ko viņš aizmirs. Viens stāst, ka meklē grāla kausu, naftu meklē, viņam bija jāatbrīvo Palestīna no Angļiem. Angļi zem ūdens, protams, kā haizīvs pa vidus jūru tur braukāja un tur pārvarēja tik tikai, kāpēc Hitlers pārcēla tur caur, atceries, Mussolini atļauja caur Itāliju, Sicīliju, Malta un pāri, jo citādi, ka visu to karaspēku nevarēja pārcelt, tā arī bija problēma. No otras puses, caur Kaukās kalniem, netika, redzi, tur bija sarkana armija, padoma armija bija priekšā, un netika līdz Kaukās kalniem, tika tās kalnu jēgera daļas, kas tur bija, vai ne, bet pāri netika, kā tu redzi, no tās puses tur, nevarēja. Tur ir tāda vēstura, saka, ka Hitleram ienāca viens traka doma, nezinu, kāpēc viņam to Volgogradu vajadzēja iekraut. Viņam neienāca nekādas domas, neienāca, jā, Hitler mēs pat faktiski nevaram vainot šī kara sākšanā. Kara sāk faktiski, kā es skaitu, Staļins iedeva 19. augustā, pulksten 23.15 pēc Maskavas laika, tur pēc tā Austruma laika, Halhingola Žukom ģenerālim pavēli ar vienu vārdu telegramu aizsūtīja. Dobro, ne, 39. Gada, 19. augustā. Pēc četrām dienām parakstīja tikai Molotov-Ribbentrop paktu, ka tur jau gāja vaļā, tad varēja Hitleram acīs miglu pūst, ka redz, mums jākaro, mēs nevaram divās frontēs, mums vajadzīgs miers, mums vajadzīgs, lai šeit būtu vienā virzienā, redzēt, Japāņi nāk virsū kā melnas utis, tur mums ir jākaujās, un tad gāja vaļā. Pēc četrām dienām parakstīja Molotov-Ribbentrop paktu, jo Staļina tētiņš bija pieņēmis 1. augusta dienās gan Francijas, gan Anglijas ārlietu ministrs un citus tur, ja, un sarunāja, ja tas maita Hitlers ies Polijā, tad mēs viņam parādīsim tā, kā pienākās, vai ne? Un izspēlēja to jocīgo. Ja Hitlers vāc punkteltāti 1. septembrī iegāja Vācijā, un te neviens nesaprot, Hitlers iekaroja pusi Eiropas, klausies. Hitlers neiekaroja nekādu pusi Eiropu. To Sudetiju un Čehiju atdeva. Tie paši vācieši saņēma kad dāvanu no Francijas un Anglijas visiem šiem saņēma viņi vienkārši. Bez viena šāviena ar klusu padomijas piekrišanu, lai tikai būtu lielāks konflikts, vai ne? Un tā tālāk. Un kurš kuram karu pieteica? 3. septembrī kurš pieteica kuram karu? Tu var man pateikt? Īsi. Nezinu. Anglija un Francija pieteica karu Vācijai, tu saproti, 3. septembrī, 1. septembrī, jo, redz, bija vienojušies ar Staļina tētiņu par šo te faktu. Tā, nu, Hitlers aizdzina Anglijas divās nedēļās līdz Denkerkai, Rothschild, kas apmaksāja šo karu, pateica, stop, es tev, Führer, nemaksāju par to, liec viņiem mieru, nedzen viņš jūrā. Frančus, kā tu redzi, pārlec pār visai tai, kā tur, Mažino līnijai, ja, apgāja apkārt un bija Parīzē pēc divām nedēļām un ar Franciju arī bija jautājums atrisinās. Nu, vairāk tur viņam nebija ko darīt vienkārši, vai ne? Nu, un tad, kā tu redzi, sākās viss tas jampadrats
Un viss tā Staļingrada un viss pārējais, kas tur bija. Nu, tagad neanalizēsim, mums pa maz laika, mūsu mērķis nav pašlaik izrunāt šīs tēmas, bet saprot, visas šīs lietas ir saistītas kopā jau no tiem laikiem, un cilvēki vispār nesaprot, kas, kur, kāpēc. Tu sāk par to koncentrācijas nometni. Es tev saku, ka koncentrācijas nometnē vismaz ēst deva, nu, švaki deva ēst. Protams, darbs bija grūts, kara laikā nav nekur viegli. Bet frontē, es domāju, kur šauj tev un met bumbas un kaķušas un mīnmetē, ložmetē un kas tur nav tikai. Ir daudz sliktāk, tur ir uz dzīvību nav. Koncentrācijas nometnē, tā es negribu teikt, ka tās bija atpūtas nometnes vai vēl kas, bet tikai nu, tāda ir dzīve. Diemžēl šie apstākļi ir tādi, kādi viņi ir. Ja, un tur bija vieglāk nekā frontē, es gribu pateikt. Ja. Nu, ja nešaunos, tad nemocīja, jā, protams. Mēs esam pavisam citu tematu no nodokļiem, darbalgām. Jā, tad no, nodokļi. Nu, nodokļi, darbalgas mēs arī varam, tā teikt, pieskaitīt, kur gribi. Nu, jā, Juri, par tavu viedokli, protams, var diskutēt, bet mēs šoreiz tas to nedarīt. Tas nav mans viedoklis. Nē, tie ir vienkārši fakti, kuras es saliešu fakti, pa plauktiņiem rindiņā. Kā tas notika? Pagaidi. Tikai Puķins pašlaik saka, Polija esot vainīga pasaules karas sākšana. Kur viņa nav vainīga? Ak, Polija nav vainīga. Ja? Ne, Polija arī tur, protams, domāja par šo un to un no, paķēra no Čehiem viens gabaliņas, bet tur, kur Poļi bija pārsvarā. Tā, nu, Juri, nu, kas te mums teica, tev jau starptautiskās sarunas, es klausos, jā. Nu, lūk, nu, mēs varbūt arī ar šo, teiksim, tādu tēmu sāksim mazliet nopaļot mūsu raidījumu. Mūsu raidījumu viesis ir Valdis Kalnozos. Valdi, tev noteikti vēl kaut kas palika, ko tu gribēji ļoti, ļoti pateikt. Ko tu vēl gribētu tādu ļoti pateikt un pēc tam novēlējumu mūsu radio klausītājiem, jo rīt un būs atkārtojums raidījumam 18:00 un tu varēsi arī paklausīties visu savas gudrās runas un arī radio klausītājs zinās Valdis Kalnozos vēlreiz jāpaklausās. Ja, ko es gribētu to redzēt, kas notiekās Latvijā un tomēr gribētu aicināt, tomēr apzināmies, pamostamies, ka mēs tomēr esam viena no vecākām tautām pasaulē un pat tā iznīcība, ja mēs katru gadu zūdam tie 20,000, nu, tuvojamies, nu, pamostamies, mēs esam pietiekami spēcīga ņipra tauta, kas var pa sevi parūpēties un pamostamies, nu, izējam, sajūtamies kā labi saimnieki savā zemē. Un esam, ņemam piemēru kaut no latviešu strēlniekiem, kas saņēmās un sāk aizsargāt savu dzimteni. Faktiski latviešu strēlnieki arī ielika, lai par to daudz nerunā, un mēs ar tādām nolaistām acīm par to runājām, nebūtu latviešu strēlnieki, nebūtu arī padomu Krievijas un padomu Savienības. Latviešu strēlnieki bija viena no tiem, kas lika tās padomu. Sārkādies strēlnieki? Nu, viņi bija sākumā visi latviešu strēlnieki. Jā, visi, kas karoja tīreļu purvos un nav savā. Pēc tam bija un daudz no tiem sarkaniem pēc tam arī atbrauc atpakaļ uz šeien Latvijā, jā, uz Latviju. Labi, mēs esam tautas, kas var kaut ko izdarīt, kurā, nu, ir spējīgi darīt, nu, izdaram to, nu, neiznīcinam pašu sev un pastāvam pa savu. Esam labi saimnieki savā zemē. Nu, tas ir atkarīgs lielā mērā no mūsu pašiem, no mūsu attieksmes pret padarīto darbu un pret mūsu tautiešiem un citautiešiem, no ko es citu varu teikt. Tā ir tā galvenā būtība, un es gribētu arī mūsu radio klausītājiem no savas puses atgādināt, ka radio raidījumā bija Valdis Kalnozos, Egils Baldzēns un Juris Lapinskis, un mēs jums novēlam lielisku nedēļas nogali, un rītdien būs piekdiena raidījuma atkārtojums. Un nākamnedēļ mums būs ciemos Māris Kočins, kas arī bija pavisam nesen vēl premjerministrs, tagad Saeimas deputāts, un vada, ko viņš vada? Nacionālās drošības komisija, pašu galveno komisiju Saeimā. Tā kā jūs varat iesūtīt Jurim Lapinskim uz radio zināmas jautājumus, lai mēs varētu laicīgi tos nodot. Arī Mārim Kučinskim. Tā kā prieks dzirdēt jūs visus un redzēt jūs visus un redzēt arī jūsu domas rakstiskā formā. Un rīt ir atkārtojums. Paldies uz sadzirdēšanos pēc nedēļas. Un rīt.